Labvakar, sveicināti! Tas ir labi, ka mums visiem ir tā dzīvības enerģija, un es domāju, ka šodien un turpmāk tās enerģijas būs arvien vairāk. Mēs šodien parunāsimies par to, kas ir tā aizsardzības enerģija. Tāpēc, ka šī enerģija nav domāta tikai aizsardzībai. Kas mani vēl nepazīst, es praktizēju cigūnu, un cigūna, kā jūs zināt, ir darbs ar enerģiju, darbs ar dzīvības enerģiju, ar dzīvības spēku, ar to, kas ir mūsos iekšā. Un galvenais cigūna mērķis ir sakārtot sevi, tur iekšā visu savu dzīvības enerģiju, kas ir galvā, sirdī un vēdarā. Nu, vēdaru jūs mani tagad nedzirdat, bet ticiet, neredzat, bet ticiet, ka ir. Izveidot kontaktu, lai ir saikne mūsu dzīvības spēks ar apkārtējo vidi, ar debesīm, ar dabu un ar zemi. Tad viss būs kārtībā. Varbūt darīsim tā. Es sākumā mazliet šo to pastāstīšu, paskatīsimies dažus slaidus. Un pēc tam varbūt tad uzdosiet jautājumus savādāk. Saprotu, ka jautājumi var būt daudz, bet es domāju, ka mēs tiksim galā. Nu un tad ar to dzīvības enerģiju. Interese ir ļoti liela, man ar dievpalīgu sanāca saražot jau 4 grāmatas ar dievpalīgu un ar izdevniecības zvaigzne palīdzību un, protams, ar Krievijas izdevniecību AST. Un tad dažas grāmatas jau ir pasaulē, ko var lasīt. Var arī pasūtīt, starp citu, elektroniskā versijā, zvaigznes mājaslapā, www.zvaigzne.lv. Es domāju, ka tur nekāda problēma nav. Un patiešām tas darbs ar enerģiju, viņš ir pilnīgi tāds vienkāršs, es teiktu tā. Un tāpēc, ja mēs pareizi elpojam, pareizi domājam un pareizi kustamies, un tad viss ir kārtībā. Bet ko tas nozīmē? Ko nozīmē pareizi domāt, ko nozīmē pareizi kustēties? Un pareizi elpo? Vispār atgadināšu tiem, kas vēl varbūt cigūna nav tik dzīvi, varbūt vispār tikai pirmo reizi. Šī prakse ir vienkārša. Tikai jādara, tikai jāpraktizē katru dienu. Katru dienu jāatrod vismaz dažas minūtes sev, savam ķermenim, savai veselībai. Un tad tas ķermenis un veselība dod jums atkal ļoti skaistu efektu rezultātu. Un vēl es ļoti gribētu, lai mēs šovakar nevis tikai es stāstu un jūs klausties, bet mēs apmaināmies ar to enerģiju. Man būs liels prieks, ja jūs to jūtīsiet. Jo es zinu, ka šobrīd gan debesis, gan daba, gan zeme, gan dievišķais spēks, tie visi mūs atbalsta. Un jums pietiek tikai to sajūst, to ļaut sev to sajūst. Un tas brīnums notiek jau praktiski uzreiz. Man atkal prieks par to savu pēdējo grāmatu dzīvības spēks. Tā grāmata tapusi diezgan ilgi, 9 mēnešus, no kā jau nopietnai lietai pienākās. Tāpēc, ja jums būs tāda iespēja viņu izlāsīt, būs prieks. Neaizmirsiet, ka tur iekšā ir video DVD, tad mēs varam vidot praktiski kopā, bet iesim tālāk. Šodien mēs runājam par aizsardzības enerģiju, un šeit es izmantošu dažas ilustrācijas no šīs grāmatas ar izdevniecības atļauju, protams. Bet tā, lai jums vieglāk ir, lai tā pēctecība, lai pēc tam ir kaut kas pazīstams, ja jūs lasīsiet, vai kaut kā savādāk tai grāmatai mēģināsiet sekot. Tātad veicī, jeb aizsargājušas enerģijas. Mēs droši vien labi zinām, vai arī tautā runā to sauc par auru vai kaut kādu starojumu, tā enerģija patiešām ir. Ap mums ir tās starojums, ko arī zinātniski pēdējo gadu desmitu laikā, nu, sākot no 20. gadsimta, 20. gadiem vēl, pirmie atklājumi bija, ka tehnika jau ļavusi to piefiksēt, to cilvēku starojumu. Tiešām, ja mēs to visu redzētu,
ja mēs to visu varētu sajust, kas no mums nāk tik skaists, un kas nāk ne tikai no mums, bet arī no dabas, no kokiem, no augiem, no ziediem, no kaķiem, no putniem, no jebkura dzīva objekta, tas ir brīnišķīgi. Ja mēs to varētu redzēt, tur būtu ārkārtīgi skaisti, būtu tā kā varaviksne, varbūt ap katru koku vai puķīti vai kaķīti vai arī kurmīti. Bet tad droši vien mums būtu ļoti grūti dzīvot, tāpēc, ka mēs vienīgais, ko varētu, tikai baudīt to skaistumu, to gandrīz var teikt pārdabisko skaistumu. Bet ja mēs par to vienkārši pareizi domāsim, ka tā enerģija, tas spēks, viņš ir klāt, viņš ir ap mums, un viņš mums sargā. Es saku, viņš tāpēc, ka tas tiešām ir dzīvs. Tas ir dzīves spēks, mēs varam viņu regulēt, mēs nevaram viņu pārtraukt. Ja kāds cilvēks saka, nē, man nevajag nekādu aizsardzības enerģiju, man tāpat ir labi. Mēs nevaram to izslēgt, tāpēc kā radītājs ir parūpējis par to, lai tā aizsardzība tiešām ir. Tie trīs līmeņi, un pirmais līmenis ir ļoti tuvu ķermenim, aptuveni 2 cm no ķermeņa. Un šis enerģijas līmenis, kā jūs droši vien varbūt arī zināt, tas sargā jūsu ķermeni no fiziskiem faktoriem, no sitieniem, no durieniem, no traumām, no augstuma, no kārstuma, ja šis enerģijas līmenis. Ja šī enerģija ir ļoti labi trenēta, to parasti trenē kaujas mākslu meistari. Bet ko viņi grib sasniegt tie paši meistari, lai ķermenis kļūst nejūtīgs pret durieniem, sitieniem, pret augstiem ieročiem pat. Nu, diemžēl pret šaujam ieročiem pagaidām vēl nav tā aizsardzība izstrādāta, bet tas īstais kalnieks, viņu var tur sist nekas ar viņu nenotiek. Jautājums, vai jums to vajag? Tas treniņš prasa daudz laika, daudz ieguldījumu. Ja jūs gribat būt kalinieks, lūdzu, bet tad katru dienu jums būs jātrenējās. Vai tiešām jums tas ir jāizmanto katru brīdi? Es domāju, ka nē. Tāpēc vienkārši ņemiet vērā. Mazliet mēs varam viņu uztrenēt, lai nav tāds jūtīgums pret, piemēram, to pašu karstumu. Šodien es tā īsti nesaprotu, karstums ir vai nav. Man liekas, ka no Rīgā nav tik šausmīgi, bet kurās zemēs jūs, dargie klausītāji, jūs esat šodien? Es skatos te kā pa visu pasauli. Kur ir kārsti, kur nav kārsti? Vismaz vakar bija, šodien jau normāli. Cilvēki mocās, vai šausmīgi kārsti, tikko kā ir kārsts, tad sāka uzreiz vai, kā atkal esmu noilgojusies pēc sniega, tikko kā nāk sniegs, tad atkal ziemā, vai lai ātrāk būtu vasara un tā tālāk un tam līdzīgi. Ja jūsu cī sakārtota, īpaši tas veicī pirmais līmenis, ko jūs redzat pie paša ķermeņa, tur ir šis cilvēku. Nu, tad viskārtībā, tad mēs varam teikt, ka mēs esam nevis nejūtīgi, mēs esam jūtīgi, bet tas nevar mūs vairs ietekmēt. Tas ir brīnišķīgi. Nākamais līmenis ir otrais, kas atrodas aptuveni pusmetru metru no ķermeņa virsmas. Un tas ir tas dvēseles līmenis. Aizsardzība pret negatīvām emocijām, pret citu cilvēku sliktām domām. Nu, varbūt šeit darbojas tādas lietas, kā, ko tauta sauc, piemēram, ļauna acs vai nu vēl kaut kas tam līdzīgs, skaudība. Ja tavā sirdī viss ir kārtībā, mēs tu līdz runāsim, kāpēc par sirdī. Tāpēc, kā tie centri regulē, tu līdz. Tie centri, kas ir mūsos, tie regulē to aizsardzību. Tātad, otrais līmenis ir dvēsele, emocionāla aizsardzība. Trešais līmenis – garīga. Jau aizsardzība, nu arī var teikt pret kaut kādām negatīvām iedarbībām, bet galvenais, kā nevajag domāt par to aizsardzību, ka tas ir tā kā bruņas, kā bruņu veste vai kaut kas tam līdzis, kas nelaiž slikto iekšā. Ka nelaiž slikto klāt vai iekšā, tas ir labi, bet vienmēr ir jādomā par to, vai ir kaut kas labs arī. Jo, ja cilvēks sāka, ka tev iet, man nav nevainas. Nav nevainas, ir to bišķiņ par maz. Būtu labi, ja tev ir vēl kaut kas klāt. Nav nevainas, tas ir nulis līmenis. Arī nav slikti. Bet nav arī labi. Bet vajag, lai ir arī labi.
Daži cilvēki grib atbrīvoties no grēkiem, no, kā viņi saka, no sliktas karmas vai vēl no kaut kā. Atbrīvoties nepietiek. Vajag vēl tajā tukšajā vietā, kad izmet laukā sliktu, tad pievienot klāt arī labo. Un tad ir brīnišķīgi. Ķīnieši to sauc tu, nā, izspļaut un ielādēt. Mēs bieži tikai izspļaujam, sakam, viss, es atmetu smēķēšanu. Ko tu dari tajā vietā tagad? Neko, neko. Es ļoti nervozējos, es tikai zinu, ka es cīnos ar negatīviem ierādumiem. Cīnīties var, bet kāpēc vienam pašam tas jādara? Kur tavi sabiedrotie? Un tavi sabiedrotie ir debesu spēks, ir dievišķais spēks, ir dabas spēks, ir zemes spēks. Nu, vai nav brīnumai? Brīnumaina lieta. Nu, taču, tie brīnumi notiek vienmēr. Tikai mēs viņus reizēm pamanām, o, tiešām jau tas ir brīnums. Nē. Cilvēks reizēm baidās pierast pie brīnuma un saka, nu, tad man nekas tāds brīnumains vairs nebūs. Ja es pamanīšu katru brīdi kaut kas notiek. Nē, būs. Būs pavisam labi. Trīs centri. Trīs enerģijas centri, kas regulē to pašu dzīvības enerģiju cilvēkā. Ķīniešu medicīnā ir trīs deņķeņi. Augšējais, vidējais un apakšējais deņķeņi. Deņķeņi, tā viņš arī saucas. Un tā ir mazliet schematiski var labāk redzēt. Galvā, krūšu kurvī un vēderā. Tas apakšējais deņķeņi, viņš uzņem zemes enerģiju, pārstrādā visu, kas nāk. Iekšā ar pārtiku, ar ūdeni, ar dzeramu, ūdeni un ar gaisu. Un savieno mums ar zemi. Vidējais krūšu, kur viņš arī paņem to enerģiju no gaisa un arī no jūtām, var teikt, tā no emocijām, no citu cilvēku emocijām un pārstrādā arī citā enerģijas līmenī jau. Savienojot visu, kas nāk gan no zemes, gan no debesīm. No augšējais vairāk tā kā savieno cilvēku ar debesīm, ar dievišķo, ar augstāko realitāti, ar neredzamo pasauli. Tie visi strādā kopā. Un šeit varbūt schematiskāk var redzēt, ka uzreiz gribu teikt tā, ja jūs dzirdējat vārdu deņķeņi, daži autori saka tā, ka deņķeņi ir punktiņš. Augšējais var šis punktiņš starp uzācīm. Vidējais ir šeit krūšu kurvi. Un apakšējais punktiņš zem nabas. Šis centrs nav punktiņš. Punktiņš ir ieeja centrā. Tā kā durvis istabā. Un viss centrs, redzēt, viņš ir diezgan liels tāds. Apakšējais deņķeņi, tur ir gandrīz viss vādara dobums. Vidējais deņķeņi vai enerģijas centrs ir viss krūšu kurvis. Un augšējais ir galva. Parasti rakstā arī tā. Deņķeņi ir dobums, kur ir kam ir noteikta forma un kur notiek enerģiju rezonanse. Nu, labi, par vēderu, par krūšu, kur var vēl teikt dobums, nu, tā kā par galvu neīpaši gribas to teikt. Bet rezonance tur tomēr notiek. Kāds ir sakars, kāda ir korelācija ar indiešu čakru sistēmu deņķeņiem? Protams, mēs varam interesi pēc pamēģināt kadreiz atsevišķi par to parunāt, bet šeit ir mazliet cits princips. Mēs varam teikt, ka augšējais deņķeņi, tas ir trīs čakras, Sahasrara, Ajna un Višutha. Un vidējais deņķeņi apvieno divas čakras, Anahatu un Manipuru, saulespīnu. Un apakšējais atkal Svathistānu un Muladharu. Jūs taču labi zinat čakru nosaukumus. Ja vēl nezinat, nu tad principā ņemiet vērā, ka ķīniešiem ir mazliet cits tas klasifikācijas veids, kā viņi apvieno šo informāciju, un tāpēc tas neiet pretrunā ar to indiešu sistēmu. Tātad ir tā, ir tie centri, kuros notiek enerģijas apmaiņa. Zemes enerģija nāk caur pēdām un caur kaistarpes punktu. Debesu enerģija caur augšējo punktu un dabas enerģija caur gaisu vidējā deņķeņa. Un tās visas enerģijas savienojas sajiet kopā vienā tajā sirds centrā vai vidējā deņķeņa, un pēc tam tā enerģija aiziet pa visu ķermeni. Tātad, atbilstoši trenējot katru centru, mēs uzlabojam
atbilstoši to aizsardzības enerģijas līmeni. Tagad mums interesē apakšējais deņķeņi. Redzīt, tā ir schēma sievietiem, vīriešiem. Un tāpēc, lai cilvēki atcerās, ka tas tiešām nav tikai punktiņš. Jā, lai uzlabotu enerģiju apakšējā deņķeņā, mēs ko darām? Mēs masējam vēderu. Nu, tie, kas nāk mūsu nodarbībās, grupās vai arī instruktora kursos, mēs jau pievēršam ļoti lielu uzmanību punktu masāžai. Tiešām tā tas arī ir. Tā tas arī jādara. Tāpēc, ka punktu masāža, aktīvo punktu ietekmēšana ir ārkārtīgi svarīga. Daži saka, tas ir tikai ievads cigunā vai iesildīšanas. Nē, tas ir īstais ciguns. Īstā prakse. Tāpēc, ka jebkurš aktīvais punkts, pirmkārt, šis punkts atrodas uz ķermeņa. Un ja mēs ar delnas centru masēsim vēdera lejas daļu šeit zem nabas, te ir naba, un šeit zem nabas mēs varam to tā kā ar delnas centru pamasēt. To līdz schēmu parādīšu vēl. Pulksteni virzienā, ar mīlestību, domājot, ka roka smaida un tā vieta, kuru mēs masējam, smaida. Sākumā var teikt tā, pat nav nozīmes, vai jūs zinat pareizi to punktu vai ne. Reizēm vienkārši gribas kaut kādu ķermeņu daļu pamasēt, vai plecu, vai galvu, vai kaut kas šeit. Ja jūs to darat, lūdzu, dariet to ar mīlestību. Iedomājieties, kā roka smaida, kas masē, šeit tad smaida. Un tā vieta, kuru jūs masējat, arī smaida. Tajā brīdī uzlabojas asinsrīti abās vietās. Lūdzu, neaizmirstiet to. Savs ķermenis ir jāmīl, un mīlēt viņu vajag ne tikai domās, bet arī fiziski. Jo mīlestība bez fiziska kontakta, protams, arī laba lieta. Bet, kad pieskariens, kad tā siltuma plūsma nāk no viena cilvēka otrā, vai nu vismaz no vienas ķermeņa daļas uz otro, tad tā otrā ķermeņa daļa saka, saimnieks vai saimniece mani mīl, par mani atcerās brīnišķīgi, brīnišķīgi, tur uzlabojas asins rīte un super. Un tad ķermenis ir dzīves apakšējais deņķeņi, tad nodrošina mums to pirmo aizsardzības enerģijas līmeni. Vismaz regulāri masējot vēderu un masējot nieru rajonu, starp citu par to masāžu jūs varat paskatīties manā YouTube. Tur ir Igors Kudrjavcevs, vienkārši kanāls saucās, tur ir ļoti daudz to vingrinājumu. Bet jaņem vērā, kā atcerieties, kā šis centrs nodrošina saikni ar zemi. Ģinieši saka, nekada gadījumā, ja jūs neesat gatavi, ja jūs neesat vismaz pusgadu strādājuši ar šo apakšēju deņķeņu, lai nostiprinātu saikni ar zemi, tas ir viens, lai nostiprinātu labu pārtikas pārstrādi, tad enerģijas izvilkšanu no pārtīkas un sadalīšanu pa ķermeni. Ja jums nav tā stabilitāte, lūdzu nepraktizēt nekadu strēšās acis, nekadu šito kaut kādu smalko tehniku. Jo, ja jums nav saikne ar zemi, ja stavot šajā pauzā, jūs nejūtat, ka jums tā kā saknes aug dzīvi, ieaug dzīvi zeme, vai zeme pati jūs tā kā tur aiz tam kājām, un jūs jūtat, ka zemes spēk, zeme, mūsu māte, viņai tik daudz tā varojoša spēka, tikai ņemiet, tikai jūtiet. Ja nav šis saiknes, tad trešo aci var atvērt. Pusstundas laika nav problēmas. Bet, diemžēl, ja tas saiknes nav, tad aizvēršana notiek jau specializēta medicīnas iestādē. Tāpēc, ka viss cilvēks aizlīdo kaut kur pa gaisu un viņam nav saiknē ar realitāti, nedrīkstām. Vispirms stiprināsim deņķeņu. Tas pie reizes dos mums labu izturību, vai kā tagad sauc toleranci pret fiziskam slodzēm, pret dabas faktoriem, augstumu, kārstumu un tā tālāk, un arī varbūt pret citiem nelabilīgiem dabas faktoriem. Indēm vai nekvalitatīvu pārtiku. Labi trenēts apakšējais deņķeņu, ļaus jums ēst visu kaut ko. Nu, jautājums, vai to vajag, piemēram. Ne? Bet, nu, ja ir tādi apstākļi, ka vairs nav ko ēst, vai nu nekvalitatīvi kaut kas tur tā trapījas, neuztraucieties. Labi trenēts vēders, sagrēj mūs visu. Pieredzes arī uzlabot jūsu aizsardzību no fiziskiem faktoriem. Tagad ejam tālāk, vidējais deņķeņi, vai mēs viņu reizēm saucam sirds centrs. Redzēt atkal krūškurvis. Ne jau tikai šis punktiņš Tanjun, kas atrodas krūškaula
centrā, šeit, starp Jūga Bedrīti, un tepat lejā ir tas, nu, jānotic man, ka tur ir lejā tas punktiņš Dzjuvei, kur beidzās Ribas, kur beidzās Krušakals, kur saiet kopā Ribas. Tāds mazs, mazs kalniņš, var viņu pataustīt starp Ribām, viņš diezgan jūtīgs mēdz būt. Es negribu teikt sāpīgs, bet arī sāpīgs var būt. Bet ja es viņu pamalsēsiet pret pulksteni, tad jūs jūtīsiet, kā nāk miers. Tas ir viens no tiem pieciem miera punktiem. Bet droši vien, ka jūs jau lasiet manu pirmo grāmatu miera ārsta padomu, jūs jau zinat labi par pieciem miera punktiem. Nu lūk, vidējais deņķekta sirds, emocijas, mīlestība. To savu aizsardzību pret to pašu ļaunu atspēdiņās. Kā mēs varam uztrenēt? Dažās grāmatās ir rakstīts, ka iedomājieties spoguli, tur kaut kādas aizsardz zīmes vai ko. Jā, tas viss arī darbojas. Un ir tāda interesanta aizsardzības metode, kad jāiedomāja saules pienuma rajonā, ķīnieši saka savu vārdu uzrakstīt uz zelta hieroglifiem. Nu, viņam vārds sastāv no diviem vai trīs hieroglifiem vairāk, ne. Mēs to nevaram, mēs varam vai no savu vārdu, vai kaut kādu zīmi. Nu, parasti cilvēki, kam ir garīga pieredze, viņi saka, es iedomājamies, piemēram, krusta zīmi, saka kristietis, vai hinduists var teikt, vai jogas piekritējs saka, es iedomājos om zīmi, saules pinumu priekšā, tādu zeltu vai skaistu. Kāds vēl var teikt vēl kaut kādu sakrālo zīmi? Es nesen esmu runājis ar kādu sievieti no laukiem. Tāda ļoti konkrēta sieviete, daudz fiziskā darba, un es viņai piedāvāju šo te, jo viņa saka, es jūtu kā citu cilvēku skaudību vai ko. Iedomājieties zīmi saules pinuma rajonā. Kas ir tas aizsardzības, tas drosmes vai kā drošības simbols jums? Un viņa teica, traktors. Viņa iedomājas traktoru un viņai jau ir labi. Tāpēc lūdzu, ja jums ir traktors vai vēl kaut kas, nav nekādas problēmas. Bet ņemiet tikai vērā, kā tas traktors var būt jūsu personīgais. Jo daži ir tā, ka cilvēks kaut ko ir atradis priekš sevis un tad viņš saka, tagad visi lūdzu iedomājieties traktorus, tāpēc, ka traktori ir vislabākas lietas, kas var jūs pasargāt. Un pat varbūt uzrakstīs grāmatu, izveidos kaut kādu tur svētā traktora baznīcu. Vispirms jāparbauda un jāpaskatās, vai tiešām visiem tie traktori ir. Un tāpēc man patīk ķīniešu medicīna, ka tai ir 4000 vai 5000 gadu pieredze, ka ir jau sen pārbaudīts, vai tas darbojas. Vai nē? Vai tas ir traktors, vai tā ir universāla zīme, kas darbojas visiem? Tātad, sakārtojiet savas jūtas, savu mīlestību. Ja ir kaut kāds naids vai kas, atcerieties, ka tas padara jūsu aizsardzību nu, švakāku. Un tas otrais veidzī līmenis, kam ir jābūt starojamam, atcerieties vēlreiz. Tur ir elektromagnetiskie viļņi, tur ir magnetiskais lauks, tur ir citi spēki, kuri tiešām labi fiksējam ar zinātnisku aparatūru. Bet tas nav galvenais. Tik un tā mēs paši visu to sakārtojam. Aptuveni līdz metram attālumā no jums. Un atgādināšu vēlreiz. Tā aizsardzība nav bruņas. Tā kā nelaiž un viss. Tā aizsardzība ir arī jūsu personīga lādiņa demonstrēšana. Jo tas spēks taču nāk no jums. No jūsu sirds, nu, te ir sirds, te ir dvēsele, šeit ir tikai vairāk anatomiski, bet sirds taču ir tas mīlestības centrs. Un viss, kas ir mūsos, viss nāk ārā. Un šis lauks, kas veidojas ap mums, tas veicī, viņš netik nelaiž sliktas domas, arī to viņš dara. Bet viņš demonstrē apkārtējai videi mūsu, teiksim, priekšrocības, mūsu vibrācijas, mūsu personīgo enerģiju, tā kā rāda signālu, lūdzu, līdzīgi nāciet, tā kā bioloģiskais magnēts. Tas ir tikai nedzīvajā dabā pievēlkas pretēja poli, plus un minus. Dzīvajā dabā viss notiek otrādi. Līdzīgie lādiņi tieši iet kopā. Un tāpēc mēs tā kā demonstrējam lūk tā. Un mūsu intuīcija saka, reizēm satiekot kādu cilvēku, mēs sākam ar viņu runāt, un pēkšņi mēs jūtam to brīnišķīgu rezonansi. Varbūt mēs pat nesaprotam, kāpēc, kā mēs ar viņu varam sadarboties, vai būs derīgs, nezinu, vai veiksim kopējo biznesu, vēl nezinu. Bet kaut kāda simpātija
jau ir apusējā rezonansē. Mūsu enerģija sadarbojas, jo mūsu veicī jau dod signālu, o, šeit ir kaut kas līdzīgs. Manai mīlestībai līdzīga kaut kāda cita laba lieta. Un tas ir brīnišķīgi. Jūtiet to rezonansi. Tā ir vēdera masāža. Vēdera centrs, mēs jau par viņu esam runājuši mazliet augstāk. Vienkārši ar delmas centru, kā mēs jau runājam, lauguni ķīmiski. Masējam savu vēderu, vai zemnabas, vai arī apnabu. Pavisam labi, saka ķīnieši, ja no rīta jums sanāk 500 reizes, bet nu, nevajag 500, vismaz kaut 5. Nu, 5 ir par maz, 10, 15. Pulksten virzienā, it kā cīparnica ir uz vēdera, ar mīlestību. Vēders smaida. Man patīk tas, kāda autora tas joks, ko es bieži citēju. Ja jums nepatīk savs vēders, iedomājieties, ka masējat kaut kādu citu, kas ir smukāks par jūsējo. Bet tomēr pareizāk ir savu ķermeni. Savu ķermeni vajag mīlēt, viņu vajag glāstīt, viņu vajag smaidīt, tik pareizam paskatīties, ieskatīties iekšā un pajautāt, kas tev tur ir. Galva sāp. Aizveram acis, iedomājamies to sāpošu vietu un mēģinam pajautāt, kas notiek. Un gaidam kādu brīdi, kamēr nāk atbildi. Un atbildi bieži nāk nevis vārdos, bet tā kā tēlā cilvēks saka, oj, kad es domāju par to galva sāp, man pēkšņi nāk prātā tāds liels spilvens, saka, nu tad vajag izgulēties vienreiz mūžā. Bet vēderiņu pamasēt. Arī kāds ir sacījis, jūs varat aizmirst cigūnu no prakses visu, bet vismaz masēt vēderu kaut no rītiem kaut vienu reizi. Tie, kas nāk mūsu nodarbībās, jūs zinat, ka mēs tas 500 reizes, tas man mums prasa nu, 5 minūtes nevairāk, bet to tie spēka reizēm ir tik daudz, kad notiek jau pozitīvas pārmaiņas cilvēka. A var vienkārši to vēderu vienkārši pasildīt un visu? Liekam vienu roku. Uz ķermeņu, tur zem nabas, šeit, kur tā dzeltena bumbiņa, tur liekam delnas centru. Vīrieši tikai liek kreiso roku, sievietes labo virsu. Un vairs nekas nav jādara. Domājiet par to, ka elpa, ieelpa aiziet caur degunu lejā uz to vēdera lejas daļu, un šeit kaut kas notiek, un te arī paliek. Enerģija. Jo mēs ieelpojam gaisu, kas ir pilns ar enerģiju. Iedomājieties tu līdz pat. Lai kur jūs esat pie dabas vai pilsētā vai kur, vienalga. Daži saka, nu pilsētā, nu kā, tur enerģija, tu vajag pie dabas. Jā, pie dabas ir vairāk. Tur vismaz tā enerģija ir patīkamākā. Un tur, protams, ir vairāk to pozitīvo faktoru, bet arī pilsētā. Kā rakstīja kāds autors, arī no trolejbusa, kas brauc garam, jūs varat uzlādēties ar citu. Bet tikai lūdzu ņemiet vērā, ka tur cī ļoti daudz, lai nav pēc tam problēma. Iedomājieties tagad, ieelpojiet to gaisu tik skaistu. Iedomājieties, ka gaisa ir pilns ar enerģiju. Ar kaut ko ārkārtīgi patīkamu tādu. Un tas skaistais, tas labums, tā enerģija ieplūst jūsos. Un daļa paliek galvā, daļa sirdī, daļa vēderā. Un pēkšņi ķermenis sāk smaidīt, tāpēc, ka viņš ir saņēmis to enerģiju. Arī no debesīm varat iedomāties, ka caur galvu, caur galvas augšējo daļu, arī tā kā saules vai cita debesu gaisma kaut kada ieplūst. No debesīm taču nāk ļoti daudz enerģijas, jūs to zinat. Un daži cilvēki aizmirst, ka tā enerģija jau ir mūsos. Viņu nevajag tā, ka mēs sākam tā kā obligāti ievilkt iekšā, it kā mūsos nebija, tā ievilkšana iekšā arī ir laba lieta. Bet mums galvenais viņu apzināties. Iedomājieties tagad, ka gaiss ieplūst jūsos pilns ar enerģiju. Un uz izelpas, viņš tā kā izplātās pa visu ķermeni. Jau pēc dažām ieelpam izelpam. Jūs aizpildīsiet visu savu ķermeni, visu savu gan vēderu, gan sirdi, ar brīnišķīgo enerģiju. Un sirdī, lai smaida saulīte. Tajā pašā vidējā deņķeņa centrā, kad mums ķermenis jau ir pilns ar to skaistumu, atcerieties,
Mūsos iekšā sirdī ir tas Dieva gabaliņš, radītāja dzirkstelīte, kuru viņš ir ielicis mūsos. Tā ir mūsu īsta būtība. Īstais es. Personības centrs, saka daži psihologi. Piemēram, Roberto Saggioli savā psihosintezē, kura diemžēl nav tik populāra Latvijā, bet principā ir ļoti interesanta lieta. Kā saulīte sirdī, ja iedomājieties, aizveriet acis, ja gribat. Ja negribat, varat neaizvert, bet iedomājieties, ļaujiet savai uzmanībai tagad aiziet dziļāk par acīm, dziļāk par domām, dziļāk par vārdiem, par mēli, par muti, par rīkli, dziļi tur sirdī. Līdz ar katru izelpu arvien dziļāk jūsu uzmanība aiziet sirdī. Un var ļoti viegli sasniegt to saulīti, to skaistu jūsu īsto būtību. Tā ir jūsu personības enerģija. Tikai tā nav skartā ar negatīvām emocijām. Arī netiek tas negatīvas lietas tai. Un ja mēs, jo biežāk mēs pieslēdzamies tai sirdī, jo labāk mums viss ir jūtams. Jo labāk mēs varam atpūsties. Mēs varam atpūsties, un kad mēs esam tur dziļi sirdī iekšā, tad visa pasaulē ar savam negācijam aiziet kaut kur prom. Un tas ir pareizi, tas ir labi. Ka ir vieta, kur var atpūsties, atslēgties. Jā. Pa cik tā ir radītāja dzirkstelīte, Dieva gabaliņš, kā daži saka. Tas nozīmē, ka tā būtība ir līdzīga tāda, tiešām kā ir pašam radītājā. Tas nozīmē, ka no turienes smaids, lai tā saulīte uzsmaida. Varbūt viņam uzreiz augšā, tur debesīs. Varbūt otram cilvēkam sirdī katram ir saulīte, tikai ne katrs to zīme. Lūdzu uzsmaidiet. Lūdzu uzsmaidiet, iedomājieties, cik mēs tagad online esam 78 cilvēki. Tas ir brīnišķīgi. Iedomājieties tagad. Mēs viens otru neredzam, bet mēs varam jūst. Lai jūsu saulīte, jūsu sirds tagad uzsmaida šeit, tā, ka kaut kas skaists atvērās, sajūtiet to tūlīt pat. Un mēs ar to apmainamies. Jā. Vienkārši uzsmainiet. Iedomājieties kādu cilvēku, kuru mīlat, lai jūsu saulītes sirds, saulītes smaids, vienkārši nāk viņam iekšā sirdī. Un nevajag domāt, kā mēs kaut kad vērniet, jo tu translējam vai ko. Nē, tikai smaids. Tikai smaids. Un bieži mums patīk tas. Mēs tiešām vienojamies, arī mūsu grupās mēs to praktizējam. Un ļoti bieži grupās mums ir tā, kam beidzas nodarbība. Un kāds saka, man lūdzu saulīti šovakar, jo man vai kaut kas sāp, vai rīt svarīga lieta, vai vienkārši mājās tur grūti. Mēs vienojamies par konkrētu laiku, tikos un tikos, katrs no mums, lai kur mēs būtu. Iedomājies to saulīti, iedomājies arī to saikni ar debesīm un uzsmaida. Un kad visi uzsmaida vienam, jūs ziniet, tas kaut kas vienreizējis. Notiek. Ja jūs tagad visi uzsmaidīsiet man, tas arī būs brīnums, bet jūs jūtīsiet arī tādu brīnišķīgu rezonanci. Dariet to bieži. Un galvenais, ka tas neizsīkst, jūs varat to sirdi smaitīt, cik jūs vēlaties. Un tieši, jā, tieši tā skaisti, kā tu čatā tagad ir uzrakstīts. Tā ir tā prakse. Saulīte jūsos. Tik skaistā. Kā to saglabāt? Tagad es zinu, un tagad arī jūs to zinat. Ko nozīmē saglabāt? Vienkārši atcerieties par to, domāt. Tie visi brīnumi, tas visas vērtības jau ir mūsos. Tikai atcerieties biežāk. Reizam cilvēks sāk, es netieku klātai saulītei. Nē, ir. Vienkārši šodien prāts kaut kāds smagāks vai ko. Bet jūs, saulītei tik un tā ir. Mēģiniet. Nevis ar spēku tur tik sirdi. Nē, ar smaidu, ar prieku.
Sallī, lūdzu, un Sallī te uzreiz atbild, ka mums tad ir labi. Un tad sajūta, kad jūsu Sallīte sirdī satiekas ar īsto Sallīti, nu, tur pavisam interesanti. Tad tiešām sajūta, ka nav robežas ķermenī. Un kā no tās īstās lielas saules, kas augšā, un mēs pat nerunājam par to mūsu skaisto spīdekli, kas dod mums siltumu un dzīvības enerģiju, bet par to, kas ir visuma centrā, kas ir īstenībā radītais, kas arī dod enerģiju visam galaktikam, katrai zvaigznei, katrai planētai. Mēs jūtam to saikni. Un tā gaisma iekšā, iedomājieties, ka jums tagad jūsos iekšā ir tikpat skaista gaisma, kā varbūt tam cilvēciņam, ka tur sēž uz ekrāna un daži vienkārši tā kā baidās, saka, jā, man tagad labi, bet vai man tiešām labi, vai man tikai liekas? Ja jūs to jūtat, tad jums ir labi. Tad jums ir labi, un tas ir brīnišķīgi, tāpēc, ka to mēs varam atļauties sajūt. Tikai lūdzu atcerieties, ka arī šī aizsardzība, atkal šī saulīte nodrošina to aizsardzību. Praktizēt saulīti, praktizēt mīlestību, praktizēt pozitīvu attieksmi ir ne tikai patīkami, tas arī praktiski. Un tie, kas zina šo tehniku, paskatīties manā mājaslapā, tur var ļoti labi to redzēt. Labsajūta.lv tehnikas apraks, arī grāmatās manās tas ir. Pārunu laikā iedomājieties, ka jūsu saulītis maid otram cilvēkam, jūs sasniegsiet rezultātu labāk. Bet ja viņš ir galīgi pret jums noskaņots, tad vismaz jūsu konflikts nebūs tik izteikts. Vislabāka divkauja ir tā, kura nav notikusi, saka kaujas māksla meistari. Mums rietuma civilizācija, viņa tāda ir diezgan agresīva. Viņa saka, kā, ja tev uzbrūk, tev obligāti jāatbild. Jā, bet es atbildu ar to, kā mēs visi paliksim veseli, arī fiziski. Neviens nebūs ne sašauts, ne piekauts, neko. Priekš kā tas ir vajadzīgs? Jā, cilvēks saka, bet es tomēr viņam atbildēju. Un tagad tu esi slimnīcā. Kam vajadzīga tāda atbilde? Nē, es atbildēju ar saulīti, es neļauju viņam uzbrukt. Un pēkšņi viss konflikts kaut kā tur. Jā, ļoti laba aizsardzība. Un tagad mums vēl augšējais deņķēņi atkarīties. Viņi ir trīs. Apakšēji, vidējais un augšēji. Galvā. Galvas centrs. Nu, protams, šeit ir punktiņš starp uz acīm. Šis intan. Starp citu, ļoti labs punktiņš. Mierām. Piecu mieru punktu sarakstā grāmatā viņš nav. Kāpēc nav? Nu, tāpēc, kā grāmatā nevar likt visu iekšā. Un tur ir visbiežāk lietojamie punkti, bet arī šis, tur, kur uzacis sajiet kopā, uzacis turpinājuma varbūt tā, var mazies punktiņš. Ja viņu pamāsēt pret pulksteni, domājot, ka šeit ir cīparnica, un tas būs pā, un šis būs pret. Tā kā galvā ir 12, vēderā ir 6, sirdī ir 3, un aknā ir 9. Visi zina, kur aknā. Labajā pusē. Tikai viens no 10 miljoniem cilvēkiem, viņam var būt aknā kreisajā un sirds labajā pusē. Bet mēs šodien esam tikai 80, diez vai starp mums viens tāds ir. Pamasēt šo punktu. Daži saka, ka tā ir trešā acs. Ja viņu pareizi masēt, tad atvērās trešā acs. Nu, jā, es lasīju tādu grāmatu, ka 25 gadus ir jāmāsē, varbūt atversies, varbūt ne. Tam nav nozīmes, nevajag neko atvērt. Intuīcija attīstās jebkura līmenī, jebkura deņķeņa, arī apakšējā, arī vidējā, arī augšējā. Jo, ja mēs strādājam ar to vādara centru, tā aizsardzības enerģija veicī, kas veidojas mūsu, viņa dod, kā mēs jau runājam, sniedz to informāciju un ļauj arī mums labāk sajūst to, ko jūtu citi. Tāpēc darbs ar apakšēju deņķeņu ir ārkārtīgi svarīgs. Tiem, kas strādā ar citiem cilvēkiem, viņu labsajūtas vai veselības jomā.
ārstiem, masieriem, fizioterapeitiem, tiem pašiem ciguna pasniedzējiem. Tāpēc mēs īpašu uzmanību pievēršam tam centram. Un arī intuīcija. Tiešām es jūtu, ko jūtu otrs cilvēks. Tas ir brīnišķīgi. Te es redzu, Egija raksta daudz nokavēju, bet tas nekas ieraksts, taču būs pieejams, tāpēc pēc tam jūs to varēsiet paskatīties. Tātad vidējais deņķeņi arī mēs attīstot šo, regulēt, harmonizēt to savu emocionālu sfēru, savas jūtas, savas emocijas, savu mīlestību. Mēs arī varēsim tad jūt vai uztvērt emocijas otram cilvēkam. Tā ir arī tādā tipa kā gaišredzība, bet nu, tikai labāk, tāpēc kā viņi var ieslēgt un izslēgt pēc savas vēlmes. Nu, un augšējais centrs, kurš ir jau domu sfērā un garīgajā sfērā, šeit arī mēs varam speciāli nevajag tikai meditēt tur uz kaut kādu punktu, nekas tur īpaši neatvērsies. Bet vienkārši, kad jūs būsiet gatavs vai gatava, tad jūsu ķermenis, protams, sazinoties ar augstāko spēku, ar to, var teikt, mūsu debesu draugu, debesu skolotāju, tad jums tiek dots tas, kas jums ir vajadzīgs. Jo daži saka, o, es gribu, lai man ir gaišredzība, nu un priekškā. A, un es gribu domāt, zināt, ko viņš par mani domā. Nu, tu zināsi, nekas tev labs nav, bet viņš tikai domā, viņš tak to nedara. Un ja viņš dara, tad tu tāpat to redzēsi. Tāpēc augšējais deņķeņ. Šeit punktiņš, intan, šeit ir punktiņš baihoji, kuru mēs arī bieži masējam, piemēram, pret pulksteni, tad, kad gribam nomierināties un aktīvi berzējam pa pulksteni vai vienkārši, varam ne mazliet viņa tā debesu bungas ir tāds viņa. Stiprāk, stiprāk viņu. Pastimulēt, kad gribam, lai smadzenes mums strādā labāk. Šis veici līmenis, viņš jau ir stipri tālāk no ķermeņa. Nu šeit ir schematiski uzzīmēts vienkārši, tāpēc kā saskaņā ar ķīniešu zinātnieku pētījumu datiem, šis enerģijas līmenis var būt no 2 metriem līdz 2 metriem cilvēkam, kas parastam cilvēkam, kas neko īpaši nepraktizē, kas vienkārši dzīvo un bauda savu dzīvi. Ja viņš nebauda savu dzīvi, viņam slikta aizsardzība, viņš nebaudz, viņš ir atvērts visādiem negatīviem tur, visādam negatīvam ietekmē. Bet baudīt vajag. Trenētam ciguna meistaram, kā ir rakstīt līdz 10 metriem, nu principā īstai enerģijai. Robežu nav. Tāpēc, kā mums visus vieno tā mēs visi esam vienoti. Protams, mums tiek dots arī dota iespēja arī dzīvot individuāli, tā ka mēs viens otru nejūtam. Bet ja gribam jūst, un ja no vienas puses viens grib, no otras puses otrs, tad notiek tāds labs kontakts. Tāpēc es apbrīnoju tos cilvēkus, kuri bieži praktizē to pašu saulīti, apzināti. Sūt viens otram labas domas, ne tikai izziņas, bet arī savās domās viens par otru padomā. Un tie 12 pieskārieni, kuri ir tik vajadzīgi katram cilvēkam viņa dzīvē, tie ir absolūti obligāti vajadzīgi. Tiešām. Tur aiz loguma vārnas lido. Mums tur sāk savas dziesmas. Es neesmu ļoti liels viņu piekrītējs. Bet, ko es gribēju teikt? 12 pieskarieni, atcerieties, tie ir vajadzīgi cilvēkam. Viņa dzīvē, viņa izdzīvošanai vismaz 12 pozitīvi pieskarieni dienā. Ja nevar fiziski, tad vismaz enerģetiski. Ja nevar enerģetiski, tad vismaz domās, vārdos, skatiem, lūdzu darīju. Izdzīvošana ir 12, attīstībai 24 un pavisam, lai pilnveidoties 36. Man patīk šis jautājums, klausos jūsos un uznāca tāds miegs, ka acis ar varītēm jātur vaļā. Vai tas tā var būt? Vai tas ir mūsu enerģijas?
Starp citu, ļoti labs jautājums man patīk. Ja jūs to jūtat, tas var būt. Un tā ir mūsu kopējas enerģijas sadarbība. Varbūt tiešām jums ir vajadzīgs tas miers tagad. Nogurums. Vai dzīve dažiem ir vairāk, ja no mums ir tāda stresaina, un ne jau mēs darām tikai to, kas mums patīk. Biežāk dažiem ir jācīnās par izdzīvošanu un par savu dienišķu maizi un tā tālāk. Un tagad pēkšņi nāk laba cī un miers. Un lai jums ir miers, ja jūs aizmīgsiet tagad, tas nekāslīga. Tāpēc, ka ieraksts būs pēc tam, kā mēs jūs varēsit viņu. Saulīte palīdzēja, brīnišķīgi, saulīte palīdzēja, ejam tālāk. Galvenais, ka mēs to enerģiju izstarojot, mēs nododam arī informāciju par sevi. Ķīnieši to sauc xīnxī vai impuls, message, vēstījums. Mierīgi. Tas, kas jūsos iekšā, tas nāk arī uz āru. Ja jūs gribat palīdzēt citam, sakārtojiet vispirms sevi. Ja jūs gribat mainīt pasauli, vispirms mainiet sevi. Mēs šodien ar vienu pacientu runājam diezgan ilgi par to, kā viņa ļoti gribēs to pasauli mainīt. Es nācu pie slēdzienu, ka man arī gribētos. Bet tiešām, kad mēs sāksim ar sevi, tas starojums, kas nāk uz āru, viņš nēs pozitīvo lādiņu. Ideālajā variantā es arī tā gribu iemācīties, lai nekas īpaši nebūtu jādara, bet vienkārši jābūt klāt, lai tas pozitīvais impuls, lai tas starojums, tas xīnxī, tas vēstījums, vienkārši harmonizē apkārtējo vidi, apkārtējo pasauli. Un lai viss notiek tajā virzienā, kādā jūs gribētu. Nu, praktizēsimies tagad mazliet. Ja? Lai tur miedziņš nāk, es skatos vienam, otram, trešam. Jā, saulīte palīdzē. Tas ir brīnišķīgi, bet tagad gatavojamies mazliet papraktizēsimies. Taču. Tikai mazliet iedzirš ūdeni, tāpēc kā runāt ar visu pasauli, tomēr nu, ne katru dienu sanāk cilvēkam. Man tas patīk, es esmu tikai par to. Un es lūdzu, darbie draugi, dalieties ar pozitīvu informāciju, ar savām saulītēm. Ja jums ir kaut ko pastāstīt, tad uz skaistu labu, vai ar mani bija tas, vai tas, vai tas. Tie liecinājumi, tie ir zelta vērti. Ja jūs kaut ko pastāstīsiet citam, kā... Nu tiešām es esmu tāds pats parastais cilvēks, kā tu, bet man redzi, man ir labi. Tagad es tev pastāstīšu, man arī ir labi. Tas bija Nu tā. Ielpojiet enerģiju. Iedomājieties tā, kā tas cilvēciņš, kas tur stāv. Ielpojiet sirdī. Ielpojiet caur degunu, caur galvu, lai tā aiziet sirdī un pēc tam tālāk vēdarā. Atcerieties tas gais, kas ir pilns ar to skaisto enerģiju. Brīnišķīgs. Un vēl. Varbūt, ja jūs gribat tikai sirdī, var tā, vai jūs gribat sākt no augšas šeit un ievilkt elpu līdz vēderam tur. Un uz izelpas ļaujiet rokam brīvi kaut kur iet sāniem, bet tā enerģija, lai izplātās pa visu ķermeni, lai aizņem. Vēl viena ieelpa, tikai atcerieties, ka gaiss ir pilns ar dzīvības spēku. Ja mēs par to atceramies, tad mēs to varam sajūst sevi, jo tā ķermenis ir uzbūvēts. Mēs vienmēr saņemam visu. Katra ieelpa mums nēs tik daudz spēka, ka tur vispār nevar noticēt reizēm. Bet tikai tad, kad mēs to iedomājamies vai atceramies, iedomājamies, tik skaisti vai tik silti, tik patīkami, tāda vibrācija. Reizem ielpa aiziet gandrīz vai līdz vēdara lejas daļai, aiziet tur iegurnī dzimuma orgānos arī, lai tie arī smaida, jo dzimuma hormoni ir ārkārtīgi svarīgi mums dzīvot priekā uz smaidam. Un uz izelpas tā visa skaista enerģija, tā kā izplātās pa visu vēdaru, pa visu iegurni, un tad mēs veidojam aizsardzības lauku ap sevi.
Ir arī tāds vingrinājums. Nu, šeit es speciāli nerādīju video, tikai bildītes. Aizsardzības enerģija ir man tāds fails, tur YouTube, es tur varu paskatīties. Bet galveno principu tikai pastāstīšu, lai jūs varat to izmantot. Mēs ievelkam iekšā galvā visos centros sirdī vārdarā. Un pēc tam uz izelpas iedomājieties, ka izpūšam caur vēlnu centriem, caur pirkstu galiem, caur arī roku visu virsmu. Tā jūsu pozitīvā, ārkārtīgi skaista cīja, pilnā ar mīlestību, viņi izplādās pa visu, visu ķermeni, ne pa ķermeni, protams, bet visu telpu ap jums priekšā. Šeit ir tikai vingrinājums vidējam deņķeņa sirds līmenim. Ielpa un... Katra roka izstaro. Katra roka izstaro un katra roka, abas rokas, izveido tā, ka tiešām tad tā kā aizsardzības zona ap jums. Sirds līmenī, tas pats galvas līmenī. Ielpa. Tas pats arī vādara līmenī. Var pagriezties, lai tiešām viena roka paliek priekšā un otra aiziet tur uz aizmuguri. Pagriežoties pašam var arī to telpu tā kā ar savu enerģiju uzlādēt. Sākumā šis vingrinājums ir ārkārtīgi labs. Un mēs to arī mūsu nodarbībās mēs to bieži praktizējam. Protams, šeit tagad stundas laika nevar visu tikā te pastāstīt, bet principā šī prakse, ja regulāri izpildīt, jūs jūtīsiet, ka jau pēc kāda laika jūs jūtīsiet, ka miers. Tā kā dzīve kļūs mierīgāka, tiešām. Tā kā tiešām vārēji faktori, kas tas pašas vārnas, kas man šodien it kā nepatīk, man, protams, vienalga, lai viņas tur dzied, vienkārši, kad mēs gribam vairāk sakoncentrēties šeit, tad mēs cenšamies arī to aizsardzību labāk uztaisīt, arī fiziski, ja tāda iespēja ir. Es dzirdu visas skaņas, es saprotu, ko cilvēki domā, es dzirdu, ko viņi runā, un arī saprotu, ka nemaz bieži tas nav pozitīvi, ko viņi runā par mums, bet es izstaroju, es sargāju sevi, un es jūtu, ka tiešām ar prātu visu saprotu, bet emocionāli un fiziski tas vairs mani neietekmē. Ir tehnika šeit un tagad, vairāk viņa aprakstīta labāk, tā jau manā pirmajā grāmatā, Miera ārsta padome, un mūsu nodarbības grupās mēs arī to praktizējam. Bet principā arī tagad jūs jau varat to pamēģināt. Šeit galvenais, kad jūs ieelpēt iekšā, kad ievelkat iekšā uzmanību, gan enerģiju, gan uzmanību, lai jūsu acis, jūsu domas, viss tur ir iekšā. Neskatieties apkārt, nedomājiet par to, kas tur notiek. Lai arī domājiet, bet nereaģējiet, lai ir jūsu uzmanība visa dzīvi iekšā. Un tad izelpa. Un tad mēs varam vēl platāk. Un vēl, un vēl, un vēl. Jautājums, kā labāk uzlādēties ar enerģiju? Personīgi vingrojot vai grupā? Es teikšu tā, ir savi plusi gan individuālam nodarbībām, gan grupas. Ja mēs esam vienatnē, un patīk, agri no rīta, vai kadreiz vēl, kad, protams, ka ir aizsardzība pret ārējiem faktoriem, bet, lai nu kāda aizsardzība būtu, tik un tā gribas, lai tie traucējušie faktori ir mazāk. Un tāpēc no rīta ir tik patīkami īpaši, kad tik saulīta lēca. Individuāli vingrojot, izmantojot, jā, to pašu video, kā es minēju, kaut to pašu disku no grāmatas, dzīvības spēks vai no kādas citas, individuāli mēs varam sajust, kas ir. Individuāli mēs varam ieskatīties sevi. Uzsmaidīt savam ķermenim, uzsmaidīt savam smadzenēm. Arī sirdī, arī vādaram, arī ieskatīties tur sevi.
Un es iesaku ik pa reizēm katram tādu lietu praktizēt, kad ir brīvais brīdis. Arī tagad. Aizveriet savas acis. Vai neaizveriet, ja negribat. Ieskatīties. Ieklausīties. Iejusties sevi. Kas tagad jūtams? Galvā? Sirdī? Vēmerā? Rokās? Kājās? Varbūt kāda ķermeņa, ne? Kaut ko signalizē. Varbūt tieši otrādi, ne? Varbūt ir smaids. Daži saka, nepatīk mans ķermenis man. Un tāpēc, ka jūs viņu nepazīst. Ieskatīties. Uzsmaidiet viņu. Uzsmaidiet plecam vai rokai. Uzsmaidiet plaušam vai zarnām, ja tur ir kādas reizēm nepatīkamas sajūtas. Uzsmaidiet. Arī tādā. Atzīmējiet ķermenī to, kas notiek. Kas ir noticis. Ja ir labi, kā mēs to parasti darām arī mūsu nodarbībās, mēs sākam paldies tai ķermeņa daļai un tai enerģijai, kura izraisīs to pozitīvu pārmaiņu. Un arī tam, kas to enerģiju mums dod. Ja tur ir kaut kas nevisai patīkams, sāp vai niez vai kaut kas, arī uzsmaidam un jautājam, kāpēc tā? Ko tu gribi? Un tad savu enerģiju tā ar mīlestību, ar pozitīvu nodomu, arī papildus ņemot no debesim, no zemes, no gaisa, no dabas, mēs varam aizsūtīt tam tai sapošajai vietai. Mīrs. Ik pareizi vienkārši pievēršot uzmanību savam ķermenim. Un arī saulītei, kas sirdī. Un viss ir brīnišķīgi. Bet grupā, viena auga, vai tas ir zālē, un tas ir arī brīvā dabā. Pat cik mums katram ir tā sava enerģija? Smaids. Sava enerģija. Tā veicī, ko mēs runājam šodien. Mēs saskaramies. Mēs ne tikai viens otram uzsmaidām, sasveicināmies vai fiziski, mēs vēl nemitīgi saskaramies ar enerģiju. Notiek rezonance. Kas ir rezonancija? Zini, ka divi līdzīgie spēki sadarbojas kopā, tad kopējais efekts ir nevis summa dubult efekts, bet septiņkārtīgs. Septiņreiz vairāk enerģijas jomā tādas arī notiek. Un sajūta, ka kā šeit daudz cilvēku, kas grib uzlabot savu enerģiju, kopējā rezonance pievilk vienkārši bezgala daudz spēku no malas. Tāpēc, kad mēs vingrojam grupā, tajā pašā cigunā, šobrīd Jūrmalā, nu tiem, kam ir pieejama Jūrmala, lūdzu, mēs prātu visus gaidam, jūs zinat, ka mums ir tas nodarbības otrdienās pa 7. Vakarā un sestdienās 10. No rīta. Sīkāk detaļās viss ir vai no Jūrmala LV mājaslapā, vai no mana mājaslapā Labsajūta LV. Grupā, visi zina, ka grupā ir tā kā jauda tā kā lielāka, ja grib tā uzmundrināties, uzlabēties vai ko. Līdzīgo sasniegt, nu tad, protams, labs efekts grupā. Gan tā ir labi. Un tāpēc atgādināšu vēlreiz. Ja mēs gribam, lai mūsu spēks ir kopā ar mums, lai tas viss attīstās, tas vienkārši jāpraktizē. Pirmkārt jāatcerās, ka tie spēki, kas grib mums ko labu, ir gan mūsos, gan apkārt. Un tikai jāatcerās, ka enerģija, debesu enerģija, dievišķa enerģija jau ir mūsos. Ja mēs tagad iedomājamies, saulītes sirdī, vai tad galvā nav tāda saulītes? Ziniet, arī ir mazliet savādāka, bet arī ir. Vai tad vēdara nav? Kāda vaina vēdara? Tur arī ir tikai arī mazliet savādāka. Mums ir vēstos trīs, un viņas visas smaida. Un debesu spēks, tas skaistais, kas ļauj zvaigznēm spīdēt miljārdiem gadu. Tas spēks arī mums rīcībā, mums tikai nevajag spīdēt tik ilgi, bet
Principā šis spēks ir pieejams. Un daži, kas jau praktizē kādu laiku ciguni, viņi māk to, piemēram, tagad iedomāties uzreiz, ka viss ķermenis ir pilns ar enerģiju. Un tad ir tāda sajūta, ka patiešām es tikai baidos, jo es zinu, ka tehnika var reizēm neizturēt. Tāpēc es tā īpaši varbūt par to vairāk stāstīšu nekā praktizēšu. Bet ņemiet vērā, ka jūs to līdz pat varat kļūt par tādu sauli. Tikai lūdzu dariet to regulāri. Nu kaut 5 minūtes dienā vai 10. Vai kaut cik. Un tad viss būs brīnišķīgi. Un atkal, ja vēlaties, es būšu ļoti priecīgs, ja manas grāmatas jums palīdzēs. Un lai jums ir labi. Brīnišķīgi. Mēs varam tagad mēģināt vēl parunāt, mēģināšu atbildēt uz jūsu jautājumiem, ja tādi ir. Lūdzu. Lūdzu. Lūdzu jautājiet, rakstiet čatā, es mēģināšu atbildēt. Bet galvenais, es saku, galvenais praktizējiet. Un tu līdz pat. Es domāju, ka arī mūsu šī webināra laikā mēs kaut ko esam, jūs jau kaut ko esam pamēģinājuši un sajūtuši to labo. Tas ir vienkārši, tas ir pieejams jebkuram cilvēkam. Jau tieši lasu jūsu grāmatu. Jūs domājat par to pēdējo grāmatu, ja, par dzīvības spēku. Tas ir ļoti labi, un, bet galvenais es saku, galvenais praktizējiet. Tas ir tik interesanti. Kāds vingrinājums var palīdzēt pie augstām kājām un rokām? Nu, vispār var palīdzēt arī regulāra punktu masāža, kas grāmatā arī ir aprakstīta pēdu un plaukstu masāža. Bet, nu, mūsu cigunisti jau zina, bet ir tāds vingrinājums 108 šavieni. Es redzētu manu roku. Izstiept abas rokas. Izšaudu pirkstus, bet nevis vienkārši iztaisnot. Bet tā kā aktīvi iztaisnot. Un tā 108 reizes, bet tikai lai roka taisna, lai... Elkonis šeit nedarbojas, lai pilnīgi taisnē. 108 šavieni, 108 šavieni. Un kājām dariet to pašu, nu cik pēda var iet līdzi rokam. Brīnišķīgi var sasildīt. Kā ar tam rokām? Vīrietis un sieviete, kura roka tuvāk orgānam? Skaitās ķīņušu medicīnā, kā ķermeni labā puse ir iņi, tas ir sieviešu. Tāpēc sievietei skaitās laba roka, tā kā vadoša, un tāpēc viņa tuvāk ķermenim. Un vīrietiem atkal kreisā roka, un tāpēc jāliek rokas uz to vēderu, tad vīrietis savu vadošu roku. Kaut jūs varbūt citās grāmatas lasīsiet kaut ko citu, bet nu, principā ir tāds sadalījums. Vai ir svarīga secība grāmatu lasīšanā? Pirmā grāmata nav obligāti, var sākt no gala vai no sākuma, bet dzīvības spēku labāk tomēr sākt no sākuma, tāpēc, ka tur ir tas teoretisks pamatojums tam, kas būs tālāk. Labāk to darīt ārā vingrot, dabā, bet taču arī telpās. Jā, protams, ja daba šobrīd nav pieejama, droši, telpās droši. Droši tikai tas gaiss tur nav tik svaigs, bet tas nenozīmē, ka tajā gaisa nav dzīvības spēka. Droši. Ko darīt, ja sāp spranda? Tā ir problēma, kura diezgan bieži mūsdienu cilvēkiem, kas sēž pie datora, kas strādā ar pēli vai raksta kaut ko. Protams, tur ir jānoskaidro, kas tieši sāp kura vietā, bet vilka ausis, vingrinājums vilka ausis var palīdzēt kuram cilvēkam. Ieelpojot uz vēderu, mazliet atslabinot muguru, uz izelpas virzīt enerģiju, virzīt gaisu, tā kā caur šo vietu uz augšu. Tā kā galva grib izstiepties līdz debesīm. Un iedomājieties, ka jūsu ausis ir tā kā vilkam arī dzīvniekam, ka arī pacēlos augšu ar šitā. Izstiept galvu, nestiepjot uz augšu plecus. Galva iet uz augšu. Bet pleci nē. Vilkausis arī ir aprakstītas, starp citu, gan grāmatā, gan ir YouTube'ā tāds vingrinājums.
Ievērot ergonomiju, pilnīgi pareizi, Vineta. Ko darīt, ja sāp spranda? Ievērot ergonomiju. Jā, tas gan, protams, jo ļoti bieži mēs nepareizi sežam. Kā cilvēks ir piedātājā? Bet vajag taisni, vai mugura taisni, tur visi tie leņķi ir jāievēro. Ja es nemaldos, ir pat ministru kabineta noteikumi, neatceros numuru, kur tas sedošais cilvēks ir uzzīmēts, kā pareizi sēdēt darba vietā pie datora. Un tad tiešām būs slodze mazākā, kaut arī tomēr būs. Un ja jūs kombinēsiet ergonomiju ar filka ausim, būs pavisam labi. Nu jā, tālūk. Lai mums visiem ir laba enerģija. Ja būs jautājumi, jūs zināt, kur es esmu. Ja dienas vidū ir dikti liels nogurums, ko darīt? Lai vajag izkustēties, vai varbūt var mainīt kaut ko ar elpošanu? Izkustēties noteikti vajag. Ideālajā variantā ik pēc stundas 5 minūtes kaut kādas kustības vai punktu masāža, vēders, pleci, galva, nieres vai arī pēdas vai pakustēties. Un neļaujiet savam ķermenim tā galīgi jau bez kustībām. Tālūk, paldies, man prieks, ka jums palīdzēja. Ja ir, būs vai jautājumi pēc tam, jūs zinat, kur mani atrast. Vai ogres apkārtnē arī ir kāda ciguna grupa? Ogre ir grupa, tur Maritana Dimsona ir mūsu certificēta instruktora, jau kuru gadu arī jau starp citu divas grāmatas uzrakstījusi. Sveiciens no Ventspils. Sveiciens Ventspilniekiem. Es būtu ļoti liels prieks, ja kadreiz mēs tur kādu cigunu izveidosim. Ogre ir, mana mājaslāpā ir, kreisajā pusē ir koordinātes. No galvas tagad telefonu neatceros, bet ienāciet labsajūta.lv, tur ir gan par ogri. Kurš māca vingrot Valmierā? Cik es zinu, Valmierā šobrīd. Tieši Valmierā šobrīd laikam neviens nav, bet mums ir kaut kur netālu. Paskatieties Cigunu, Siguldā un Cēsīs, un manuprāt, tur var sazināties. Bet mums drīz būs Ciguna instruktoru kurs jauns, oktobrī mēs sāksim, tāpēc, ja jūs dzīvojat Ventspilī vai Valmierā, kur vēl nav neviena ciguna, nāciet iemācīsties, un tad jūs būsiet īsti savā vietā, mācīsiet arī citus. Jo vislabāk var pašam iemācīties, tad, kad māca citiem, vai ne? To jebkurš pasniedzēt. Un tālūk, paldies par uzmanību, paldies, viss ir brīnišķīgi. Lai jums ir laba cik, pāris sekundes saulīte, vai mana saulīte. Arī jums smaida. Skolnieks no Ventspils, diemžēl pagaidām. Ziniet ko, par Ventspili, ja jums nav grūti, pazvaniet man pēc tam, vai uzrakstīt mailu, adrese ir lapā. To mēs izdomāsim. Paldies. Saulīte, lai smaida un uzsmaidiet. Arī citiem nododiet to skaisto cī. Es ceru, ka jums sanāk. Un paldies visiem, kas šodien bija šeit kopā.